Lūkšana par tuvošanos Dievam un grēku piedošanu. Debesu Tēvs, es apklustu Tavā priekšā. Es nolieku malā visu, kas šodien mani vilka un raustīja. Steigu, domas, kuras neapstājas, vārdus, kas vēl skan manī, darbus, kurus nepaspēju paveikt. Es nolieku to visu Tavās rokās. Ne tāpēc, ka tas nebūtu svarīgi, bet tāpēc, ka Tu esi svarīgāks. Es nāku pie Tevis tāds, kāds esmu. Ne labāks nekā esmu, ne skaistāks nekā esmu. Bez maskas, bez attaisnojumiem, bez glītiem vārdiem, ar kuriem parasti apsedzu to, kas manī patiesi notiek. Kungs, Tu mani redzi. Tu vienmēr esi mani redzējis. Tu redzēji mani tad, kad es par Tevi nedomāju. Tu redzēji mani tad, kad es gāju prom, un Tu neatkāpies no manis. Tavs skatiens uz mani nav augsts tiesneša skatiens. Tas ir Tēva skatiens, kas gaida. Paldies Tev, ka Tu mani nepamet. Kungs, es gribu Tev tuvoties. Ne tikai runāt par Tevi, ne tikai zināt par Tevi. Es gribu būt Tev tuvu, bet es zinu, ka esmu aizgājis tālu. Nevienmēr ar lieliem soļiem, daudz biežāk ar maziem, ar sīkiem kompromisiem, kurus es sev atļāvu, ar dienām, kad es Tevi neuzrunāju nereizi, ar to, ka meklēju mieru visur citur, tikai ne pie Tevis. Tāpēc es Tevi lūdzu, pārbaudi manu sirdi. Neļauj man palikt aklam pret sevi. Rādi man to, ko es pats negribu redzēt, un dod man drosmi to nosaukt vārdā. Es klusēju un ļauju Tev runāt. Kungs, es izsūdzu Tev savu lepnumu. To, ka gribu būt lielāks nekā esmu. Ka gribu, lai mani pamana, novērtē, uzslavē. Ka esmu sevi nolicis tur, kur pienākas būt Tev. Es izsūdzu Tev savas dusmas, vārdus, ko izteicu, lai sāpinātu, klusumu, ko izmantoju kā sodu, aizkaitinājumu, kas izlija pār tiem, kuri to nebija pelnījuši, visbiežāk pār tuvākajiem. Es izsūdzu Tev savu nepiedošanu, to, ka turu cilvēkus ieslēgtu savā atmiņā, rūgtumu, ko esmu barojis, jo tas man šķiet taisnīgs. Kungs, tas mani nogurdina, un es to vairs negribu nest. Es izsūdzu Tev savas domas un skatienus, kas nav bijuši šķīsti. To, uz ko esmu skatījies, to, ko esmu iekārojis, to, kam esmu ļāvis sevī iesakņoties, kaut zināju, ka tas mani attālina no Tevis. Es izsūdzu Tev savus mēles grēkus, melus, arī tos mazos, ērtos, pārspīlējums, runāšana par citiem aiz muguras, solījumus, kurus nepildīju. Es izsūdzu Tev savu skopumu un vienaldzību. Reizes, kad redzēju vajadzību un pagāju garām, kad man bija ko dot, bet es paturēju sev, kad kāds lūdza veltīt viņam laiku, bet man tā it kā nebija. Es izsūdzu Tev savu bailību un neticību. To, ka baidos no cilvēku domām vairāk nekā no Tevis. Ka rūpes nesu pats, nevis atdodu Tev. Ka dzīvoju tā, it kā Tu nebūtu spējīgs palīdzēt. Un es izsūdzu Tev arī to, ko neprotu nosaukt. To, kas slēpjas dziļāk, nekā es pats spēju sevī ielūkoties. Tu to zini labāk par mani. Kungs, es nenāku ar aizbildinājumiem. Es nesaku, man bija iemesli. Es nesaku, citi rīkojās sliktāk. Es saku vienkārši, es esmu grēkojis. Pret Tevi un pret cilvēkiem, kurus Tu man esi uzticējis. Es nolieku to visu Tavā priekšā. Nevis, lai sevi gremdētu izmisumā, bet lai nekas no tā vairs nebūtu manī paslēpts. Jo Tavs vārds saka,
Ja mēs savus grēkus izsūdzam, tu esi uzticīgs un taisns, un tu piedod mums grēkus un šķīsti mūs no visas netaisnības. Es turos pie tā, kungs, ne pie savām sajūtām, bet pie tava vārda. Jēzu, es nāku pie tava krusta. Ne pie savām pūlēm, ne pie saviem labajiem nodomiem, ne pie savām apņemšanām, kuras jau esmu lauzis. Es nāku pie krusta. Tu nesi to, kas piederēja man. Tu samaksāji to, ko es nekad nespētu samaksāt. Un tāpēc man nav jāstaigā ar mūžīgi nolaistu galvu. Paldies tev par tavām asinīm. Paldies par žēlastību, kas nav nopelnīta un ko nemaz nav iespējams nopelnīt. Kungs, palīdz man ne tikai lūgt piedošanu, bet arī to pieņemt. Jo tik bieži es lūdzu, bet tomēr aizeju ar tādu pašu smagumu, ar kādu atnācu. Es turpinu sevi tiesāt tad, kad tu jau esi attaisnojis. Piedod man arī šo neticību. Šodien es gribu ticēt. Man ir piedots. Cik tālu ir austrumi no rietumiem, tik tālu tu esi attālinājis manus pārkāpumus no manis. Tu tos vairs nepiemini. Tu esi tos iemetis jūras dziļumos. Ja tu esi piedevis, tad es vairs nenesīšu to, ko tu jau esi paņēmis. Un Tēvs, ja tu man piedod tik daudz, tad dod man spēku piedot arī citiem. Es nesu tavā priekšā tos cilvēkus, kuri man ir sāpinājuši. Tu zini viņu vārdus. Tu zini, kas notika. Es viņus atlaižu. Ne tāpēc, ka man vairs nesāp, ne tāpēc, ka viņi to būtu pelnījuši, bet tāpēc, ka es negribu ilgāk būt sava rūgtuma cietumsargs. Svētī viņus, kungs, un dziedini mani. Radi manī, Dievs, šķīstu sirdi un atjauno manī pastāvīgu garu. Neatstum mani no sava vaiga un neatņem man savu svēto garu. Māci man dzīvot lēnāk un tuvāk tev. Māci man pamanīt tevi ikdienā, rīta gaismā, cilvēku sejās, klusajā brīdī pirms miega. Dari manu sirdi jūtīgu pret tavu balsi un stipru pret to, kas mani velk prom. Kad rīt atkal nāks kārdinājums, atgādini man šo brīdi. Kad es atkal kritīšu, dod man drosmi atgriezties tūlīt, nevis slēpties nedēļām ilgi. Kungs, es palieku vēl brīdi klusumā tavā priekšā. Ne tāpēc, ka man vēl kaut kas būtu jālūdz, vienkārši tāpēc, ka es gribu būt ar tevi. Runā, kungs, tavs kalps klausās. Es tev pateicos, Tēvs, par piedošanu, kas nav nopelnīta, par mīlestību, kas nav atkarīga no tā, cik laba bijusi mana diena, par to, ka durvis pie tevis vienmēr ir atvērtas, par to, ka tu mani sauc vārdā. Es pieceļos no šīs lūgšanas kā cilvēks, kuram ir piedots. Jēzus Kristus vārdā. Āmen.